Ja pavasars klauvē pie loka, tas nozīmē, ka tuvojas trakums. Un amerikāņiem tas ir marta trakums, latviešiem tas ir hokeja trakums. Bez hokeja nekā pavasarī. Visi dreb trīc, gaida kaut ko saviļņojošu notikumus mums gaidāms, tāpēc, ka pasaules čempionātu rīkosim. Taču kopumā tā noskaņa ir tāda, nu, tāda viegla, kā saka, aktieri vibrējoša. Visi apkārt vibrē, daba mostas arī Latvijas hokeja federācija. Pagājušā nedēļā šie uztais tādu plakātu Latvijas hokejam 90 forši. Ļoti labi, ka viņi atzīmē šīs lietas, un mēs šeit redzam galvenos personāžus, kas Latvijas hokeja 90 gadē ir kaut ko veidojuši. Nu, kāds atpazīst Bauer, kāds Ozoliņ, kāds prasa, kas tas tāds. Un tas Elmārs Bauers arī no sanām dienām pēckara paudze. Pirmskara nav neviens, jaunāko laiku stāsts, nu, kā tad Kalvītis bez sevs? Protams, Kalvītim arī sev jāieliek blakus Kirovam, ja, nu, brīnums, kā viņš Kirovu ielic, bet, nu, Kirovu apiet nevar. Ja, nu, pats sev arī iešteilē, nu, kā šī brīža prezidents Latvijas hokeja federācija. Nu, un tad mēs zinām visu mūsu jaunāko un mazliet vecāko laiku varoņus, baigi forši, bet ar ko hokejs ir īpaši, un es gribu īpaši pasvītrot vārdu īpaši, tāpēc, ka tikko šī bilde parādījās, tikko noskanēja Latvijas hokeja federācijā viņa mājaslapā stāsts par to, ka pirms 90 gadiem, 1931. gada 22. februārī Latvija tika oficiāli uzņēma Starptautiskās hokeja federācijas dalību valsts pulkā, uzreiz mūsu vēsturnieki pateica figuški. Ja? Kas tulkojumā nozīmē? Tā nav taisnība. Un tas ir labi. Ja? Tas atkal raksturo hokeja vietu šajā valstī, jo ja vēsturnieks uzreiz uzcepjas, ja, par kaut kādu datumu, ja, nobīd nenozīmīgi. Tas pats mēnesis, ja, tikai mēneša sākums. Ainis Ulmans arī viens no Latvijas hokeja vēstures apstāvētājiem. Viņš īpaši pasvītro, ka tas notika 31. Janvārī un varbūt 1. Februārī. Var sakot, nu, zin kā, tas nozīmē, ka vai nu koda un pēc tam uzņēma, vai otrādi uzņēma un pēc tam koda. Bet nofiksēts ir 1931. Gada, 31. Janvārs vai 1. Februārs. Attiecīgi prieks par to, ka vēsturnieki ir nomodā un apstāv šīs te, nu, melnās ripas, teiksim tā, saimniecisko pusi. Jo tas ir svarīgi, tas ir svarīgi. Vēsturnieki nikni gan jau mūsējie pielabos un palabos. Nu, starp citu atgriežoties pie bildes. Ja. Nu, šeit nav tāda personāža, piemēram, kā, nu, es prasītu šeit, kāpēc nav Haralds Vasiļevs, piemēram, ka Latvijas hokejā ļoti liela loma, ne tikai kā hokejistam, bet, nu, protams, kā ļoti labam trenerim. Tas pats arī ar Evaldu Grabovski, tas pats arī ar Mišu Vasiļonoku, vārtsargu. Un ja man atļauts vēl paprocēt, tad Sergejs Naumovs. Sergejs Naumovs. Tas ir laiks, kad mēs skatāmies un plaudējam par Irbītu un Ozoliņu tur viņpus okeānu, bet Sergejs Naumovs. Te jau 10 gadus velk šo izlasi ar domu, jāatbrauks ārč, bet ja ārč neatbrauc, tad jāspēlē ar Sergejiem. Līdz ar to, tas arī ir, teiksim, tāds zīmīgs stāsts, ko vajadzētu akcentēt, bet viss pārējais ir ok, malač, hokeja federācija, protams, ka ir zemajā startā. Pasaules čempionātam vajadzēs brīvprātīgos, runa ir par hokeju. Tas nozīmē, ka, nu, ko jums tas dod, varētu vajadzēt. Nav tur nemaksā, bet dod apģērbu. Tupels ne ir, tupels pašiem, bet kaut došiem biksītes un krekliņš vai forma, jaciņa, un dos paēst. Ja? Šajos laikos, ka liela daļa cilvēka ar saistībā ar pandēmiju ir pazaudējuši darbs, nav maz, absolūti nav maz. Jūs taču pie zupas bļodas katru dienu netiek, tāpat vien, bez maksas. Vai ne? Attiecīgi, nu, vismaz 4 nedēļas jums ir nodrošināts pilns vēders un apģērbšanās. Vajag to darīt, jo brīvprātīgos vajadzēs ļoti daudz, un, nu, ko mēs citu? Ko mēs citu maija otrajā pusē vēl bez tā? Jo tāpat jau rādīs to televīzijā, viss skatīsies, priecāsies, bet bez brīvprātīgajiem šādi pasākumi nenotiek. Tāpēc litiņi, saņemat dušu, piesakties un atceraties, jā, pabaros un apģērbs. Rīgas Dinamo šo sezonu nav trāpījuši nevienā ailē, kura stāsta kaut ko labu par viņiem. Un tas nozīmē, ka ir aizvadīta, nu, ciparam 13 ir liela nozīme dažādu numerologu apziņā un zemapziņā, taču, teiksim tā, Rīgas Dinamo aizvadīja vēsturiski sliktāko sezonu un arī KHL rekordi visi sliktākie ir ar mūsu komandas pūlēm uzstādīt. Ļoti labi, ka mēs ņemam joprojām naudu no Krieviem.
nu, tā viņiem vajag, ja viņi ir tik liela āmura, ka nesaprot, ka mēs šo naudu šeit vienkārši nu, mēģinām kaut kā apgūt. Gan tie, kas organizē šo hokeju komandu, gan tie, kas spēlē, nu, nauda paliek šeit, jā, nauda šeit kustās. Krievi par to maksā, nu, ir arī viņiem dažas prasības, bet tās mums noliekam malā, paliekam pie hoķa, tas ir labi, ka mēs viņus šādā veidā čakarējam. Tā vajag darīt, vajag naudu paņemt, ja viņi dod. Kas no tā ir iznācis šajā sezonā? Ļoti daudz debitanti, jaunie puikas. Tas, protams, tā bija spiesta lieta, tāpēc, ka nevarēja jau citādi. Vienā brīdī liekas, nu, būs play-offs, ja, nu, tad ir izslēgšanas spēles. Tad, kad tas nenotiek, ir zaudējumi, tiek mēs tā ar leģionāru, ko vietā, nu, neko iedzīgi nevar paņemt, ņem jaunos. Liek iekšā, aizlāpa kaut kādas caurumiņas, lāpās. Jaunie iegūst priekšstatu par pieaugušo hokeju. Protams, vai tas ir labi vai slikti, ka viņi iegūst priekšstatu par pieaugušo hokeju šādā te veidā, nu, ja komandas zaudē nepārtraukt, nu kas tur noskaņojums, ja tur kaifa nav liela. Taču tajā pašā laikā tas pieaugušo hokejs ir mazliet īpatnējs, ja salīdzinām ar junior vecumu, un tad šī pārēja ir ļoti būtiska. Ja? Šādā ziņā Rīgas Dinamo ir pastrādājuši tā kā tādi meža sanitāri, kas no viņiem pēc tam paliks lielajā hokejā no tiem, kas te izplosījās šajā sezonā no Latvijas jauniešiem vai junioriem cauri Rīgas Dinamo staļiem, mēs nevaram paredzēt. Tas nav prognozējums un kopumā jau par šo komandu darbu mēs neko nevaram teikt, kas būs nākamgad. Nu, nākamgad nekad nav bijis šai komandai, kas būs nākamgad. Nākamgad parasti sākās kaut kad jūnijā, jūlijā vai kā šajā te bēdīgā sezonā augustā un nav skaidrs. Bet ir viena laba iezīme, jo pirmo reizi viens no štata darbiniekiem, tas ir treneris Pēters Skuter, ir norādījis nevis uz komandas, nu, teiksim tā, nacionālajām īpatnībām un tām īpatnībām, kas saistās ar sastāvu komplektēšanai, bet uz organizācijas, tieši uz organizācijas nesakārtotību. Un tas jau ir skaists punkts šim pasākumam, jo izsaukuma zīme tur nevar likt. Līdz ar to mums jāpadomā, ja jau iepriekš teicu, vai nu Skudra zina kaut ko tādu, un viņam ir, viņš ir sadzēries drosmas zāles, vai arī viņš vienkārši saprot, ka viņi tāpat izmetīs un viņš špļauj, kas viņam uz mēles ir. Jo tas, ka organizācija pieklibo jau no šīs, no šī projekta pirmās sezonas, tas jau tāpat visiem ir skaidrs, bet ne visi par to runā. Ja Skudri par to runā, visu cieņu, ja, godīgs puika šādā ziņā. Mēs pārlicam pie basketbola. KP, Kristaps Porziņš, pagājušajā nedēļā tika ierauts baumu tsunami. Divus gadus, kopš viņi samainīja no New Yorks, divus gadus baumu birojos, un to ir tur tūkstošiem Amerikā, un arī visā pasaulē tā skaita attiecībā uz NBA. Nekas nebija par viņu teikts, nekas, nekur netika pieminēts viņu vārds, jūs to varat pārbaudīt, tieši baumu sakarā nu, aizmainīšanas gadījumi ja, vai piedāvājumu gadījumi. Jo profesionālais basketbols, tāpat kā daudz profesionālās sporta vidas, tas ir biznes. Tas nozīmē, ka tā ir modernā vergturības forma, kur to spēlētājs elementāri var mainīt, piedāvāt, nu, tur skatās uz svaru kausiem noliek, tā kā normālā tirgu. Un tas, ka KP tika ierauts šajā te pasākumā, tas mazliet mulsināja, jo tā īsti viņš vēl nav, teiksim tā, pieteicis sevi šajā te jaunajā formātā, Dallas formātā, runa par to, ka viņš tur traumatisks, ko bieži vien piemet klāt, ja, nu, paskatieties uz citiem, nu, paskatieties uz citiem un sarakstiet viņu savainojumu vēstures. Un jūs redzēsiet, ka tas, nu, tās slodzes, ko prasa profesionālais basketbols, tie, nu, tās ķermeņa īpatnības, jo viņi ļoti gari čaļi, virs 2 metru un vairāk, ja, tās ķermeņa īpatnības arī tos triecienus saņemot, arī veidos tās par savainojumiem un nav tā, ka mums ir šeit viens latvietis, kurš ārprātīgi tur nezin, ko darīt ar saviem savainojumiem. Atgādināšu vēl jau vairāk tāpēc, ka šī sezona ir tāda, jo pēc Covid gadījuma, tad, kad beidzās iepriekšējais čempionāts un izslēgšanas spēles, NBA paredzēja, ka sezona atsāksies janvārī, janvāra otrajā pusē. Taču tā kā tā ir nauda un tā viņiem spieda, viņi nolēma tomēr šo pasākumu pātrināt un pirms Ziemassvētkiem jau nostartēja. Tieši tas bija par iemeslu, kāpēc Porziņš pēkšņi sezonas sākumā nevar sākt spēlēt, respektīvi. Operācija, kas bija saistīta ar viņa Ahila nu, tām kārtošanas vajadzībām, tā tika izpildīta mēnesi vēlāk, tāpēc, ka komanda teica, mēs jau sāksim janvāra beigās, nav problēma, tu mierīgi atbrauc, savedi sev kārtībā emocionāli, nezinu, nu, tur visa pasaule, kas tev apkārt garīgā, to sakārto, un tad jau tiksim arī līdz kājām. Un tieši šī te nobīde beigās maksā to, ka Kristaps sezonas sākuma tā kā nu, nesāk jā, kopā ar komandu. Jā. Un, protams, pēc tam ir jāiedzen. Nu, kāpēc parādās baumas par viņa aizmainīšanu? Paturēt prātā,
ka jums vienmēr ir jāatrod avots, kas par to rakst. Un ja jūs izsakosiet līdz konkrēti pirmavotam, ja, pārsvarā tas ir tā, kāds anonīms aģents, kāds anonīms komandas ģenerālmenedžers, it kā no Golden State Warriors, bla, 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 bet apskatieties, kādas tās, teiksim, tās sociālās saites tās ir, jo nopietnē mediji jau šīs lietas, nu, teiksim, tā nepropagandē. Ja, tas ir vairāk saistās ar mūsdienu pasaules mediju vidas transformācija, kur katrs būtībā ir reportieris un katrs ir gatavs savu saiti vai savu tīklu un tā kā priekšplānā iznest, bet pārsvarā anonīmi. Nu, tā viņiem tur pieņemts. Bet nekas, paskatījies avots, tad jūs sapratīsiet, ja, ka bieži vien tas ir ārkārtīgi nenopietni. Un tas, ka tas šajā gadījumā nu, bija tāds mēģinājums vai nu sist pa porziņu nerviem, vai arī par Dallas nerviem, liecina tas, ka pēc tam, burtiski, nu, divas dienas vēlāk, tad, kad nekādas reakcijas nav ne no vienas, no otras puses, izņemot to, ka mēs neko nesaprotam un kāpēc tas notiek, nezinām, parādījās ziņa, ka, nu jā, tas notiek tāpēc, ka Krista Brāls, kurš ir aģents un kurš sakārto Kristapam ļoti labu šo līgumu ar Dallas Mavericks, viņš esot tā kā tāds vēzes liekot pēdiņā, viņš tur, teiksim, vienmēr ejot pie organizācijas vādībām, tur neapmierināts, ja, un tāpēc viņš tur tā, nu, ir novedis Dallas līdz tādai pakāpē, nu, ka viņi varbūt arī negrib sadarboties ar konkrēto klientu, bet, nu, cits starpā, Jānis nav bijis Amerikā pusotru gadu. Ja, Jānis Purziņš mierīgi, viņš sakārtoja puikam savam brālim, ja, puikam sakārtoja līgumu, un tad viss, nu, ko aģentam darīt? Gaidīt nākamo līgumu, viss skaidrs. Viņš ir dzīvojis pa Latviju, maisies pa Eiropu, bet ne jau pa Ameriku, un līdz ar to šis stāsts, ka brālis pie visu ir vainīgs, kāpēc šīs baumas ir, ja, ir ārkārtīgi nenopietnas, un to arī droši vien, ka var nolikt malā. Taču atgādien vēlreiz, visos gadījumos profesionālajā sportā stāsts ir par tirgu. Tātad nevis dūmi un tur dzirksteles un tam līdzīgi, nē. Ja? Jebkurā gadījumā kādu var pārdot un ne tikai pārdot. Neviens no šiem personāžiem nav pasargāts no jebkādiem savainojumiem. Tur nav tādu sterilu kolbu, kurā notiek cīņas un to esi, nu, teiksim, tā īpaši izredzētais. Nē, līdz ar to pagrieziena karjerās var būt gan uz vienu, gan uz otru pusi. Ar Kristā viss ir kārtībā, viņam ir ļoti labs līgums, viņam ir komanda, kurā ir līders, kurš arī mēģina šobrīd sev pieredināt pie spēles manieres, kas izceļ čempions. Pagaidām viņš pats grib būt čempions, bet vienatnē, runa par Luku Dončiču, vienatnē neviens nav kļuvis par, piemēram, jebkuras basketbola spēles uzvarētāju. Vienatnē tā nav. Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Esi aktīvs, iepērcies megango.lv. Ar mani, ja tev patīk video, tu spied patīk un abonēt. Nesanāk. Tas ir bez trīs gadījums. Skatītāji, spiediet jūs patīk un abonēt.